atdošanu un brīvību. Krusta ceļā cauri Vecrīgai devās vairāki tūkstoši cilvēku, apstājoties 7 vietās un izspēlējot Bībelē aprakstītus notikumus. Daļa cilvēku piedalījās intereses dzīti, citi gūstot dvēseles spēku. Mēs atnākuši tāpēc, ko svētki ir un Kristus augstums celšanās. Es ciešu līdz Jēzumu, jo arī es esmu grēkojis, arī es esmu situs viņu krustā. Es vienkārši jāpiedalās. Sticu. Es jūtu nepieciešamību to darīt, dvēselisku nepieciešamību. Vispār es esmu katolis un baznīcā eju ar tām izjūtām, kad man ir nepieciešams iet. Bet šis krusta gājiens man ir es kļūstu labāka, vienkārši man vieglāk dzīvot. Tāpēc, ka mēs bijām baznīcā šorīt un vakar mēs bijām savā baznīcā Āgenes kalnā un, klausījāmies Krista ciešanas un arī nolēmām tālāk turpināt piedalīties arī šeit gājienā. Lieldienas ir gada nozīmīgākie kristiešu svētki, jo simbolizē augšām celšanos. Šogad visas konfesijas lieldienas svin vienā datumā. Lielajā piekdienā krusta ceļu iet visā pasaulē. Tas simbolizē Jēzus Kristus ciešanu ceļu. Lodis Jaundzemes, Andris Jasinskis, LNT. Lieldienu ieskaņā pavests Francisks sveicot zaļās.